pēc būtības. Kāpēc nē? Nē, nu, pirmkārt, lai atbalstītu kādu jaunu iniciatīvu, tai ir jābūt argumenti. Mēs līdz šim jēgpilns argumentus par šo iniciatīvu neesam dzirdējuši. Varbūt šī raidījuma laikā no Čigānas kundas mēs tos dzirdēsim. Jau pašlaik iespējas nepilsoņu bērniem iegūt pilsonību mūsuprāt ir pietiekošas un tās ir ļoti pretimnākošas. Tas notiek tā, ka dzimtsarakstu nodaļā jauniem vecākiem tiek pavaicāts, vai viņi vēlas savam bērnam Latvijas pilsonību. Pat tad, ja ir atbilde nē, tad līdz bērnu 15 gadu vecuma sasniegšanai ir iespējams pārdomāt. Un vēlāk, sasniedzot 15 gadu vecumu, bērns pats var izlemt kļūt par Latvijas pilsoni. Bet kāpēc? Problēma jau ir tā, ka liela daļa Latvijas nepilsoņu nevēlas Latvijas pilsonību, viņi nevēlas to ne sev, ne saviem bērniem, un tas, kā šo problēmu piedāvā risināt prezidents un vēl daži viņa atbalstītāji, ka uzspiedīsim pilsonību ar varu. Mūsu skatījumā pilsonība nav lēta prece, ar ko mums ir jāskrien kādam pretī, un tas var izrādīties gluži vienkārši bīstam. Mēs redzam no divlodības referendumu, kādu seks ir tam, ka pilsonība tiek daļāta nekvalitatīva. Mums sanāca ļoti laba saruna ar vairākiem dzimtsarakstu nodaļu darbiniekiem. Un ziniet, ko viņi saka? Kādēļ vecāki nepilsoņi izvēlās šīs te nepilsonības iespēju savam bērnam, tātad šo bijušo PSRS pilsonību? Lai būtu ērtāk ceļot uz Krieviju un Baltkrieviju. Bet ja runājam par okupācijas sekām, tad būtu labi okupācijas sekas izpaustos tikai dokumentā un tikai papīrā. Un būtu jau labi, ja mēs varētu lojalitāti nodrošināt, iedodot kādam papīru un pareizo pasi. Tie ir ļoti lieli maldi. Tātad, ja viņš izvēlas ceļot, un ja galvenais arguments ģimenei ir ceļošana, nevis Latvijas pilsonība, tas liecina par to, kāda būs bērna audzināšana konkrētajā ģimenē. Tātad, tas ir viens posms. Nākamais posms, kurā viņš saņems informāciju, ir informācijas telpa. Visticamāk krievu valodā ar to informācijas saturu, kādu mēs Latvijas medijos šodien, diemžēl, baudam nelatviešu valodā. Un treškārt viņš saņems izglītību, un visticamāk tā izglītība būs Latvijas bilinguālajā sistēmā, kur mēs varam palasīt tiesības sarga ziņojuma atzinumus un secinājums par to, kas notiek tā saucamajās mazākuma tautības skolās. Tātad mēs neesam veikuši priekšdarbus, lai šos okupācijas sekas pārvarētu pēc būtības. Un pase šo problēmu neatrisinās. Mēs parunāsim vēl par izglītības sistēmu, bet jūs sakat, bet tad valstī nebūtu tiesības šajā gadījumā iejaukties, ja jūs sakat, vecāki netiek galā bērnu tiesību aizsardzības likums. Valstī sakat. Ir jāpieņem lēmumu savās interesēs, un mūsu Latvijas interesēs nav likvidēt, nav visus nepilsoņus padarīt par pilsoņiem, ja tas notiek nekvalitatīvi. Divlodības referendums parādīja, ka simtiem tūkstoši cilvēku jauno pilsoņu balso pret Latvijas valsts pamatiem. Tās ir sekas tieši tai politikai, kur šobrīd pārstāv Čigānas kundze. Diemžēl prezidenta kungs, ka nedomājot par pirmkārt neparūpējoties par to, lai jaunais pilsonis augt lojālā vidē, tiek uzskatīts, ka iedodot papīru, skrienot un iespiežot viņam pasi rokās un nedodot tiesības vecākiem pat izvēlēties un pašam izvēlēties, ka mēs saņemsim lojālu pilsoni. Tas ir vainu naivums. Vainu tā ir gluži vienkārši nacionālo interešu neievērošana un nevelti lielākie šīs idejas atbalstītāji ir saskaņi. Jo ne jau viņus nepilsoņu ērtības interesē, viņus interesē, lai nepilsoņi ātrāk pārvērstos par balsotāju. Bet kāpēc jūs sakat nejums? Ja valsts redz, ka vecāki netiek galā ar audzināšanu, piemēram, dzērāju vai narkomānu, valsts taču iejaucas, un to arī bērnu tiesību aizsardzības. Ziniet, kā valstī vajadzētu iejaukties? Valstī vajadzētu iejaukties, ka būtu jāizveido vienota izglītības sistēma, valsts valodā, ar kuras palīdzību mēs mēģinātu audzināt vai Čigāns. Nē, tad tie ir savstarpēji saistīti jautājumi. Nevar atdalīt vienu jautājumu no otra. Vai jūs esat gatavi to atbalstīt? Ja jūs būtu gatavi atbalstīt vienot izglītības sistēmu valsts valodā, tad mēs varētu diskutēt, jo tad ir priekšnoteikumi, lai šis jaunais pilsonis augs strādā. Jūs, nevis es, jau daudzus gadus strādājat izglītības komisijā. Es strādāju Eiropas lietu komisijā, es daru savu darbu. Jūs daudz gadus pārstāvat vienotību. Jūs strādājat izglītības komisijā. Kam šobrīd ir izglītības ministrs? Mums ir nepieciešams
latviešiem vienot vispārējās izglītības sistēma, kas ir balstīta uz latviešu valodu. Mums jādod vienlīdzīgas iespējas visiem mūsu bērniem. Tas vai jūs atbalstat valsts skolu, valsts un pašvaldības skolu pārējai uz mācībām tikai valsts valodā? Vai jūs to atbalstat? Dzintar kungs, jo vienotība līdz šim to nav atbalstījusi. Vienotība līdz šim to nav atbalstījusi. Es atbalstu vienotu izglītības sistēmu, kur visiem bērniem ir vienādas iespējas, kas ir latviešu valodā. Es precizēšu, Čigāns, mums ir tad precizējumi, bet šobrīd Latvijas izglītības sistēma atbilst tiem kritērijiem, šobrīd Latvijas izglītības sistēma, diemžēl, veicina segregāciju, nošķirtību. Ja mēs paskatāmies, piemēram, Rīgā, ļoti slikti kvalitātes rādītāji ir tieši mikrorajonu, tā sauktajām mazākumtautību skolām. Tātad bērni no pārsvarā krievalodīgajām ģimenēm Rīgā mikrorajonos saņem ļoti sliktu izglītību. Viņi tad jau tiek nolikti nevienlīdzīgu iespēju sistēmā. Ja mēs skatāmies uz reģioniem, diemžēl tur aina ir citā virzienā, jūs, bet arī tagad jūs aiziet no jautājuma. Izglītības kvalitāte, nē, bet man Rēder kungs prasīja noraksturot, ko es pašlaik domāju. Izglītības kvalitāte ir slikta. Tieši mazajās lauku skolās, kas apmāca latviešu valodā. Mums ir vajadzīga vienota izglītības sistēma, kas ir bāzēta un balstīta uz latviešu valodu, un mums obligāti uz to ir jāpārīt. Ko jūs saprotat ar balstīt uz latviešu valodu? Vai jūs saprotat, ka mācības notiek tikai valsts valodā ar izņēmumiem, ka mazākumtautībām, poļiem, baltkrieviem, ukraiņiem iespējams apgūt savu valodu? Un jūs ļoti labi zināt svētības. Kāpēc vienotība šo iniciatīvu nav atbalstījuši? Kāpēc vienotība, ar kurai ir bijusi izglītības ministrija gadu no gada šo ideju sabotējusi? Bet es neesmu, piemēram, redzējusi jūsu konkrētus priekšlikumus, jo tas ir ļoti sarežģīts jautājums. Rēder kungs, Nacionāla apvienība ir sniegusi likumdošanas iniciatīvas vairāk kārt un ar vairākām metodēm. Un tagad drīzumā es domāju, ka Nacionāla apvienība nāks klajā ar iniciatīvu, ka izglītības likumā jāieraksta mērķis, metoda atstājot ministra kabineta ziņā. Un mērķis, es ļoti ceru, ka kustības par atbalstīšu šo iniciatīvu. Mērķi, bet ar to vajadzēja sākt, nevis vispirms dalīt pilsonību, bet vispirms radīt priekšnosacījumus, lai jaunie pilsoņi augtu valstiskā vidē, kas šobrīd, diemžēl, nenotiek. Nē, nu, tur jau ir tā problēma. Jūs pat teicāt, ka tādas iespējas viņam jau šobrīd. Bērns jau nepiedzimst nelojāls nepilsonis. Tie vecāki šīm nelielajam daudzumam bērnu to izvēlās, un Latvijas valsts nec kāpēc uztur pagātni, uztur spēkā pagātni, ļaujot viņiem izvēlēties būt bijušajiem PSRS pilsoņiem, faktiski nolemjot, iespējams nolemjot viņus potenciālā Putina klienta liktenim, nevis iespējams izaugt par patriotisku, lojālu, pilsonisku Latvijas pilsoni. Čigāns kundze, sekojot šādai loģikai, pietiktu piešķirt pilsonību, un tas ir saskaņas un to atbalstītāju un interfrontistu mūžīgais mērķis, pietiktu piešķirt pilsonību visiem Latvijā dzīvojošiem nepilsoņiem, īstenot nulles variantu, un mēs iegūtu super lojālu sabiedrību. Dzintar, tā ir tie, tā ir tieši es jūs nepārtraucu. Čigāns kundze, es jūs nepārtraucu. Tieši tas arī izriet no jūsu loģikas. Ja arguments ir, ka pilsonība ir lojalitātes garants, tādā gadījumā jūs liekat vārdus, ko mums vajadzētu īstenot nulles variantu. Latvijas vēsturē nereiz vien ir piedzīvotas situācijas, ka ir teikts, mums ir tikai šī mazā piekāpšanās nepieciešama, un tad tikai iestāsies laime, kad pilsoņi būs lojāli, atdosim tikai pat mazu daļiņu Latvijas teritorijas, un mums būs draudzīga Krievija. Uzņemsim tikai 250 bēgļus, un vairāk citu nebūs. Tikai 50 nepilsoņi, bet kā redzam, vienmēr sako nākamās prasības, un nekad pretī netiek likti pasākumu, kas strateģiski aizstāvētu latviešu nacionālās intereses. Piemēram, valsts, mēs liekam, jūs neatbalstat. Kāpēc, Čigāns kundze, nevajag demagoģiju nodarboties. Cienījamie kolēģi, kungam, jūs tiešām uzskatāt, ka šobrīd bilingvālās skolas, kas ir jau reformēta sistēma, izglītības sistēma Latvijā, turpina producēt, jūsuprāt, Latvijai nelojālus cilvēkus masveidā? Es domāju, masveidā mēs to redzam 9. maija vakarā pie uguņošanas, kur ir Krievijas karogi, kur ir sirpi un āmuri, kur ir faktiski naids pret Latvijas valsti. Nu, ja tā mēs ilustratīvi vēlamies, ja vēlamies zinātniski, tad ir tiesību sarga pētījums, kur ir ļoti, ļoti šokējoši atzinumi par to, nu, kādas secinājumi par pedagogu attieksmi, par pedagogu valodu zināšanām tiek konstatēti. Šokējoši atzinumi jūs varat kaut konkretizēt?
Jā, par to, ka kaut vai ka pedagogi nezina valsts valodu, nezina, kur priekšmeti ir jāapsniedz valsts valodā, kur nav valsts valodā, mēs varam iet cauri punktiem. Un es domāju, ka mēs ar to sastopamies ikdienā ar šīm bilingvālas izglītības sekām. Jo projām 27 gadus pēc neatkarības atjaunošanas ar to sastopas valsts valodas centrs. Gan ar valodas nezināšanu, gan, kas arvien biežāk ir ar valodas nelietošanu. Un bet... mūsu skatījumā vienīgās tāds strateģiskais lielais solis, lai to izmainīt, ir, ka izglītība notiek valsts valodā, nevis palielināt proporciju valsts valodas lietošanai, ko nekad nevarēs pārbaudīt, kas notiek aizslēgtām durvīm, bet vienot izglītības sistēmu valsts valodā. Nu, es precizēšu, kas bija ierakstīts valdības deklarācijā, ko panāca Nacionāla apvienība un vienotība pretojās, gan tajā mirklī, kad bija tas jāraksta deklarācijā, gan vēlāk. Deklarācijā tika uzdots izglītības ministrijā izstrādāt plānu pārējai uz mācībām valsts valodā. Katru reizi, kad Šadurskungu mēs esam uzņēmuši frakcijā, mēs esam jautājuši, kur ir plāns, plāna nav. Vienotība nav šo uzdevumu izpildījusi un faktiski ar savu darbību ir sabotējuši šo mēķi. Līdz ar to tas, ko es ļoti gribu dzirdēt, un es saklausu arī Rēderkunga jautājumā solījumu, ka tas tā vairāk nebūs no šī mirkļa, ka jūs esat jauna partija. Pašlaik, diemžēl, es atklātu solījumu neesmu saklausījis par to. Dzinterkungs, es vairs nevaru runāt par vienotības ministra solījumu izpildi, jo, kā Rēderkungs sākumā to konkrēti atzīmēja, es šobrīd darbojos vienotības frakcijā, bet es esmu kustībā par. Bet jūs ilgstoši esat bijuši šajā partijā. Un es precīzi noraksturoju, kāds ir kustības par redzējums. Mums ir jābūt vienotai izglītības sistēmai. Mēs neesam tik daudz, lai mēs atļautos dzīvot situācijā, kur mūsu bērniem nav vienlīdzīgas iespējas. Un es to noraksturoju precīzi. Rīgas mikrorajonu skolas. Diemžēl 7 skolas ar sliktākajiem izglītības rezultātiem visas realizē mazākumu. Mēs būsim jūs sabiedrotie šajā jautājumā, ka būs tiecīt skaidrībā. Es to saku bez ironijas. Tiešām, darīsim to gudri. Kas no Nacionālās apvienības puses šajā konkrēti jautājumā bijusi skriešana pierisienā? Tieši konkrēti kāds priešlikums? Kur mūsu darbība bijusi skriešana pierisienā? Neapvainojieties. Es runāju par nākotni. Lūdzu atbildiet konkrēti. Iziesim cauri visiem pasākumiem, kas ir nepieciešami, lai mēs tam būtu gatavi. Lai nebūtu situācija, kur 8. Klasē bērnam ir jāsāk mācīties fiziku latviski. Jūs varat atbildēt, ko tieši Nacionāla apvienība ir, kas ir bijis neapdomīgi. Nosakot nerealistiskus datumus. 18. Gadā mēs neesam gatavi. Tātad Nacionāla apvienība nav ieciklējusies nekad uz datumiem. Mēs esam teikuši, ka likumā jāieraksta mērķis, nevis datumi. Par to, kāda ir datuma, mēs varam diskutēt, par to var lemt ministru kabinets, un jūs to ļoti labi zinat. Tā kā pašlaik jūs aiziet no jautājuma, bet tas, ko mēs, vai jūs esat gatavi likumā kā mērķi ierakstīt, ka tas ir jāizdara, kas ir nepieciešams, tad bilingvālā izglītība, un to tiešām atzīst eksperti, ir dārgs pasākums. Eiropā mēs nevaram atrast līdzīgu piemēru, kā Latvijā šādai izglītības modelim. Tas ir dārgs, neefektīvs pasākums, un ilgtermiņā līdz ar to mēs taupam uz izglītības kvalitāti. Jautājums bija par to, ko darīt, lai nonāktu pie jauna modeļa. Tātad... Vai kādas iestrādes vai politiķiem ir saprašana par to, kas, ko tas nozīmē? Viss sākās, ja kurš projekts sākās ar darba uzdevumu. Nav. Deklarācija ierakstīts 18. Gadā pāriet, bet darba uzdevuma nav. Jā, tāpēc, ka vienotības ministrs neliekas, tāpēc jau mēs runājam. Ministrs uzšķauda šai deklarācijai. Vaino vienotības ministrs. Mēs esam likumdevējs, Dzinterkungs. Mums ir likumdošanas vara. Mēs varam kā jūs balsojāt par pārēju, tad, kad Nacionāla apvienība to rosināja? Kā jūs balsojāt? Par vai pārēju? Par pārēju uz mācībām valsts valodā. To mēs esam rosinājuši. Jūs domājat to referendumu, kurā jūs nesavācāt parakstus? Nē, mēs esam rosinājuši šo arī izglītības likumā. Kā jūs balsojāt? Es jums varu parādīt konkrētu datumu. Kurā gadā tas bija? Jūs konkrētu datumu parādīt. Referendumā, par referendums ar rīkošanas negāju parakstīties. To es varu pateikt. Bet kas ir jūsuprāt izglītības sistēma, kas nodrošina lojalitāti? Un mēs zinām piemērus Francijā, kur visi zina franču valodu, un visi zinām par tiem arī etniskiem, sociāli etniskiem nemieriem, kas notiek tieši tāpēc, ka tur nav cilvēku neuzskatu. Jā, jūs varat atbildēt. Kas ir Latvija? Jūs sakat vienotā valsts valoda visās skolās. Kas ir tie principi jūsuprāt? Tiešām valoda glābs situāciju? Pirmkārt, izglītības sistēmai jāizriet no satversmes. Ja satversmē pateiks, ka latviešu valoda ir vienīgā valsts valoda, tad mēs nevaram gatavot pilsoņus citai valstī vai divkopienu sabiedrībā. Bet kāpēc tad mēs uzturam šo nepilsonības institūtu, Dzinterkungs? Mēs gatavojam neskaidrus,
neizskaidrus bērnus kaut kādai pagātnes valstī. Nu, tāpēc, tad nu, nobalsojiet par to prezidenta iniciatīvu un neuzturēt. Tas, ko Krievi izdarīja Ukrainā, lai to pašu šeit ar saskaņas rokām viņi neizdarīja demokrātiskā ceļā. Bet tā nepilsonība mazajiem bērniem. Tieši to dodiet iespēju atbildēt. Šie mazie bērni, jūs tagad nu, runājat emocionāli par bērniem, runa nav par bērniem. Runa ir par sistēmu. Runa ir par sistēmu, ka jūs faktiski atkal nu, spērat vienu kārtējo solītu, un es varu garantēt un derēt šim solim sekos nākamais un nākamais, lai atkal nu, grūstu nu, ar faktiski šos nepilsoņus kļūt par pilsoņiem un papildināt prokrievisko spēku balsotājus. Bet, Dzintarkungs, man izklausās, ka jūs runājat no tādas pašpārliecības trūkuma pozīcijas. Latvija ir NATO dalība valsts, mēs esam Eiropas Savienības pilsoņi, Viss, ko mēs gribam pateikt, ir, ka mēs vairs nedodam iespēju mūsu valstī pieņemt nepilsoņu statusu. Mēs nekādam vēlnam nekādu mazo pirkstiņu šitā, neatdosim. Jūs esat liberāla partija, un es ļoti cienu, man jūsu uzskata nepatīk, bet es jūs cienu, ka jums uzskata ir. Diemžēl šie uzskati ir dominējuši Latvijas politikā jau kopš neatkarības atjaunošanas. 98. Gads pilsonības mīkstināšana, 2003. Gads atkāpšanās no valodas normām. Mēs pozīciju pēc pozīcijas esam atkāpšies no tā, kas atmodas laikos bija pasakot. Un Eiropas Savienībā. Ļoti labi. Pēc Tas ir novērsis, zinām, veidu draudus, bet citi draudi ir palikuši. Tas, ka demokrātiskā ceļā saskaņa pārņem Latvijas pilsētas. Un ļoti iespējams drīz, ja Dombrovska kungs savulaik vienotības pārstāvs vēlējās Varavīksnes valdību ar saskaņu. Jums jāteic paldies Nacionālajai apvienībai, ka toreiz mēs to nepieļāvām, jo pašlaik citādi būtu pavisam cits vēstures attīstības scenārijs. Nu, skaļi vārdi. Jā. Skaļi.